kad sporta arēnā ir radots pilnīgi viss. Tieši tā tam ir jābūt, taču nevienmēr ar to pietiek. Bet kad pietiek, tad gandarījums ir milzīgs. Sporta studijas lielā intervija par jaunizceptiem Latvijas futbola čempioniem. Kamēr labākie Valmieras latviešu futbolisti ir jau Latvijas izlases nometnē, es šeit sporta studijā aicinu viņu treneri Jurģi Kalnu. Sveiks, Jurģi! Čau, čau! Dziesmai skanot, sagaidu tevi! Paldies, paldies! Pakaipojam! Jā, vēl vienreiz, jā. Valmiera no vidutējiem. Tas Valmiera mums pašiem ir jāizspiež. Jurģi, tev ir visas iespējas, bet man īstenībā ļoti patīk Valmieras puiku himna, kas ļoti labi arī der sportam. Man gods par kreklu dārgāks, tuvāks. Tie vārdi, man liekas, tur ir tik spēcīgi, un tas to pašu puiku garu arī iemieso tā himna, ka Zosenīt uzraujas pat tam, kam nav ar Valmieru liela sakars. Es šeit piekrītu tev pilnībā, jo tā himna, kad es viņu pirmo reizi izdzirdēju, man nebūdams vēl Valmierā, es viņu biju dzirdējis, bet viņa neiekrita tā sirdī, kāda viņa ir tagad. Es tos vārdus zinu no A līdz Z, no galvas. Un, fantastiski vārdi, jā, un varam lepoties arī ar Valmieras puikām. Jā, nu un tagad man ir tas smagais jautājums, kā parastiem kurzemniekiem. Kā liepainieks ar šo tiek galā? Tu? Es man liekas, ka baigi vēl neesmu pats apzinājies, kas ir noticis joprojām. Un tas, ko mēs šeit redzam, notika Liepājā. Man kā liepainiekam, līdz tam es vēl neesmu ticis. Sakārtot pa plauktiņiem. Jā, es neesmu salicis pa plauktiņiem to visu šobrīd. Tās emocijas ir, bet es biju gaidījis viņus mazliet kaut kāds savādāks, jo godīgi ir tāds tukšums pagaidām. Mm. Un, tā kā, nu, pēc smagi padarīt darbu, laikam tu gribi gavilēt sirdī, bet patiesībā tas nogurums ir sakrājies un ir tāds miers. Jā, taviem komandas čaļiem varbūt pat drusiņi vieglāk. Uzreiz nākamais izaicinājums, uzreiz jau Baltijas kausa strādājam tālāk, nav daudz laika sapņot. Bet mēs šodien atļausimies arī nedaudz pasapņot par to visu arī lielajā intervijā pēc pavisam īsa brīža. Jurģis Kalns ir liepainieks. Dzimtajā pilsētā viņš sāka profesionāla futbolista karjeru. Taču Vēju pilsēta 2000. Sākumā bija bagāta ar vietējiem uzbrucējiem. Un vienīgo Latvijas čempionu titulu kā futbolists Jurģis izcīnīja Ventspils kreklā, sezonā negūstot nevienus vārdus. Lai nu kā, bet savas karjeras laikā Kalns virslīgā iesita 83 vārdus. Un joprojām turas virslīgas rezultatīvāko desmitniekā. Trenera karjeru viņš veidojis vienlaikus pacietīgi un strauji. Auda, Supernova, Tūkums un Valmiera. 7. Trenera sezonā viņš Valmieru aizveda līdz Latvijas zeltam. Oktobrī viņam palika 40. Jurģis pats teica, ka savu roku gan vai kāju pielicis arī Liepājas Metalurga vienam čempionu titulam, bet toreiz tu medaļas dabūji? Dabūja, jā. Man vēl bija, man liekas, pat labākā balva no kluba, par ko es biju pārsteigts. Es nezinu, kāpēc tā notika, bet man liekas, ka viņa bija visefektīvākā. Un tu pussezonā biji prom, bet tu nedaudz dabūji. Jā, es sākumā diezgan daudz spēlēju, bet man tur sanāca mazas nesaskaņas, un tad es aizgāju īrē, un tas bija pirmais gads, kad Metalurgs kļuva pirmā reize par čempionu. Es par to Liepājas nervu tomēr nedaudz gribu arī vēl pašā sākumā paturpināt. Verpakovskis, Dobrecovs, tagad Kalns. Tu droši vien jūti, uz ko es valku. Jā. Jūs bijat tā plus-mīnus viens paudzes uzbrukuma spīdekļi Liepājā. Un pēc tam labi dažādos statusos, bet visi trīs esat savā veidā savus komandas aizveduši līdz Latvijas virslīgas titulam, kas nav maz mūsdienu futbolā. Tavuprāt, kur tas slēpjas? Tas ir tas čujas ņuks vai intelekts? Es nemaz nezinu, kur tas viss slēpjas. Es domāju, tajā deksmē un tieksmē pierādīt sevi. Iespējams, mēs nākam no provinces un mēs tur esam audzināti tādā veidā, kad tev jāsitās pa dzīvi, jāiet tas savs ceļš un jāpierāda, ka tu kaut ko spēji. Mm-hmm. Un kā neapstāties pie pirmiem panākumiem? Tas būs pats grūtākais, es domāju, un tas smags darbs pašam ar sevi pirmām kārtām. Jā. Tu biji sporta studijā pavasarī, kad jums bija lieliski, ka 12 uzvaru sērija nemaldos tajā brīdī. 15. Beigās bija 15. Jā. Šī sezonas gaitā, kurš bija grūtākais brīdis? Bija vienbrīd sezonas gaitā, jums bija 8 punktu pārsvars par RFS to brīdi. Beigās viss izšķirās pēdējā spēlē. Jā, nu, mēs tabulā neskatījāmies jau vasaras vidu, jo
agri vai vēlu zinājām, ka būs šādas beigas. Protams, negribējām viņus pieļaut, bet... Zinājām? Jā, mēs atskatāmies pagātnē vispār Latvijas čempionātā un visur pasaulē ļoti reti, kad viss notiek tik ātri. Un mēs pat salīdzinājām pagājušo gada Manchester City triumfu. Viņi visiem bija priekšā Premierlīgā janvārī tur entos punktus. Un tāpat visi izšķīrās pēdējā kārtā, pēdējās minūtēs. Un tāpēc futbols ir interesants. Un tā ir tā psiholoģija, kuru mēs, es domāju, neviens nemākam strādāt pareizi. Kā jūs tam bijāt gatavi, jo tur nu tomēr tev ir 40 gadu un pirmie rugāji arī ir, bet tomēr nu tas tomēr kā trenerim nav nekāds nu tāds mega vecums un pieredze vēl nav tik liela, bet tu saki, mēs zinājām, ka tā būs un tomēr arī no treneru korpusam bija jābūt gatavam motivēt īstajā brīdī, tām sviriņām pievilkt, atlaist, nu tas ir liels teātris. Un mēs jau mēģinājām noņemt to spiedienu no spēlētājiem dažādākos veidos, es ļoti daudz paņēmu uz sevi pats visām preses konferencēm. Jā, tas stāsts jau tur apakšā ir, lai spēlētājiem nebūtu jādomā ne par ko, drīzāk tad es to visu paņem uz sevi un tās negācijas iespējams pēc neveiksmīgiem rezultātiem un līdz ar to tas bija darbs un vēl līdz šai baltai dienai, līdz šodienai mēs nezinām, vai mēs nostrādājam pareizi, jo ir grūti atbildēt, bet nu ja jau esam kļuvuši par čempioniem, tad laikam kaut ko pareizi mēs darījām. Ko nozīmē tā paņemšana uz sevi? Ko tu varbūt var atklāt kādu noslēpumu, ko tu kādās domas, publikas domas novirzīji uz citu vietu? Tieši tā, jā, mēģināt novirzīt iespējams no neizteiksmīgām spēlēm prom no spēlētājiem. Ja bija epizodes, kur daudz tika apspriestas, kaut vai par to pašu, kur uļu sarkano kartīti divas kārtas līdz beigām pret RFS, un Raimonds to pārdzīvoja, un tad līdz ar to... Teiksim, tā man bija jāiznāk uz skatuves un iespējams preses konferencē jāsāk runāt par pilnīgi citām un dažādām lietām un brīžiem, tu pēc tam klausies un domā, ko tu tur vispār esi sarunājis, bet faktiski jā, nu, doma bija tāda, lai viņam nepar ko nav jādomā, lai labāk ir viņi paskatās, ka treneris kaut ko mauc tur un tā jau viss ir kārtībā. Klausies, man liekas, mums ir īstais brīdis pastīties preses konferences, kurā tev nebija vairs jāizvēlās vārdi, jo droši vien tajā brīdī tev bija diezgan vienalga, kas notiek, ko tu teiksi, kurš ko domās, ja tas brīdis bija pienācis beidzot. Jā, tā, tur balots gan pasildēja, gan drīz man nogāza no krēsla, bet man tajā brīdī viss tā doma bija tā, kaut tas galds nesalūst. Tagad es jau skatu, viņš knapi tur turējās, un tad tas Rihards nās ar to kausu, un es domāju, tūlīt viņš viņu tā sitīs pret to galdu, te būs tā epizode, un likās, un tūlīt viņš lūzīs tas galds. Bet nē, izturēja gan galds, un izturēja Valmierā līdz sezonas beigām. Palikām tur, kur mēs gribējām būt, un jā, un šī preses konference tikai pierāda to mūsu saliedētību, to ģimene, un es uzskatu, ka tās cilvēciskās īpašības, kuras mēs izveidojām šajā sezonā, arī ļāva mums kļūt par čempioniem. Kā jūs sagaidīju Valmierā? Esot tāls ceļš bijis, izrādās, ka var braukt 8 stundas, jā, no Liepājas līdz Valmierai. Tāls un garš, bet cilvēki sagaidīja, un tas bija fantastisks sajūtas. Pusi no tā jau neatceros, bet zinu, ka tā izkāpjot no autobusa, un ka līdzitē tev gaida un viņi bija to pelnījuši un mēs tad visi kopā arī principā, jo var teikt tā to nakti, visi tur kopā pavadījām un fantastiskām emocijām un nevar tā aprakstīt vārdiem, kas tas bija. Klau, nedaudz jāpieskarās tomēr šim profesionalitātes jautājumam un kā vispār treneris izturs pret spēlētājiem. Nu, man liekas, tu pats arī esi teicis, ka tev ir viņi jāciena, to jāsaprot, ka viņš ir cilvēks. Nu, tas precedents šobrīd, nu, visu cieņu Latvijas izlases gatavojas Baltijas kausam un trešdien ir jāspēlē pret Igauniju, bet jau pagājušā nedēļa mums interesējoties, kolēģiem interesējoties, vai svētdien būs kaut kādi treniņi vai būs ko filmēt arī tīri praktiski. Atbilde bija faktiski nē, tur ļoti mazā sastāvā, bet sākotnēji tā prasība ir bijusi, lai pataisno no Liepājas. Es pataisno no Rīgas, klubi atdod savus spēlētājus izlases rīcībā, nu, liekam iekšā tā kā vecajos laikos, latviešiem tas vārds, tas latviskais vārds zboros, jā, un gatavojamies. Kā regulēt to, lai viņi nākamreiz gribētu? Jā, viņi tagad tur ir, pievienojās vēlāk, bet, nu, lai tomēr tās attiecības veidoties cieņpilnas un uzticību baldīts nu, pirmam, ar spēlētājiem un trenerim. Tā ir komunikācija pirmām kārtām, kas man bija nesaprotams, ka dienu pirms svarīgākās spēles, principā, puses spēlētāji nāk pie maniem un saka, ka mums 10-3 būs pakaļ busiņš uz izlasi. Un, tas ir pēc maču uzreiz Liepājām. Jā, uzreiz pēc maču Liepājām. Vienos spēli trijos beidzam jā, prom. Bet to visu var sakārtot nedēļu iepriekš, 3 dienas iepriekš. Nevis iepriekšēji pirms svarīgākās mūsu spēlēs, pilnīcībā 6 spēlētājiem tiek
galvās nodots tāds signāls, tev pēc spēles 3:10 jākāp ir autobusā, un viņi visu dienu par to runā, mēs negribam, kā, nu, jā, mēs nezinām, kā beigsies. Un principā tas man bija tā neizpratne, man liekas, ka tā profesionalitāte ir netraucēt spēlētājiem gatavoties sezonas svarīgākai spēlei, un tas, man liekas, mazliet tika pārkāpts, un es zinu Daini, un Dainis neļauj spēlētājiem biļetes nodot 3 dienas pirms spēles saviem radiniekiem izlases spēlēs. Tad tagad iepriekšējā dienā pirms spēles mēs jau bijām Liepājā, un viņam galvā ir citas domas, nevis par to, kā apspēlēt Liepāju, bet kā viņš savāks, un tas nebija pareizi. Bet nu, pēc spēles es sapratu, Čaļa ar mums beigās neiekāptajā busiņā brauc ar mums. Mēs viņus aizvedām līdz izlases nometnēji ar autobusu un izlaidām viņus tur ārā. Viņi vakarā bija pie komandas jau un runāja ar Džekiem. Viss ir kārtībā. Dainis savāc, viņus izrunājās. Arī esot bijis neizpratnē, kāpēc vispār tāda situācija izveidojusies. Un jā, jā, bet tev pašam ir sezonas gaitā varbūt bijusi tāda situācija, ka liekas, ka, protams, spriedze ir milzīga, doši vien tu kā treneris neguli naktis, bet tev liekas, nē, ot tagad ir tās 2 dienas brīvas, nu jāļauj viņiem, lai viņi nolaiž to tvaiku. Un... Tā ir jābūt. Tā, es domāju, ka profesionālais sports ir tāds, ka tu pēc tādas sezonas, pēc tādām emocijām tur bija jāļauj, jo es jau arī smējos, nu es kā treneris, vai es gribu saņemt sestdienas vakarā iedzērušu futbolistu vai svētdienas no rīta, normāli uz brokastīm, normāli cilvēks, kurš ir izgulējies, kurš ir atpūties un jau ar svaigām emocijām ierodas nu, izlases treniņu nometnē. Ja būsim atklāti, nu, lai arī viņi jauni, viņi ir apzinīgi, viņi tāpat grib pasvinēt to, ko viņi ir visu sezonu smagi. Jā, spēj uzticēties, tas nav viegli, un to mēs mācāmies. Tas ir mūsu Valmieras kluba lielākais, teiksim tā, sasniegums, ka mēs viens otram uzticamies un mēs zinām, ka mēs arī visas iebraukšanas, pirmsspēles iebraukšanas Valmierā atcēlām šogad. Mēs to uzticības kredītu parādījām pirms mājas spēlēm, ka jā, savācamies spēles dienā, mēs neiebraucam ne pirms, ne pēc spēlēm. Mēs ļaujam viņiem pašiem iemācīties gatavoties, iemācīties pieņemt pareizos lēmumus. Un es domāju, ka tas sadzīviskais ir tas, kas tev ļauj laukumā parādīt tās labākās lietas. Tā, nu tagad ar vienu kāju nākotnē. 101 vārtu jūs guvāt šajā sezonā ar lielu atrāvienu. Tuvākos sekotājs laikam par 18 vārtiem mazāk. RFS iesit, viņiem bija 83, ja nemaldos. Lielisks skatītājiem futbols, ugunīgs, atklāts, bet nu, tie paši skatītāji jau savā starpā sačukstās. Ko tad viņi tur darīs tajā Čempionu līgas kvalifikācijā ar šo futbolu? Tu droši vien noteikti daudz vairāk to esi dzirdējis nekā es. Jā. Tava atbilde. Man atbilde ir tāda, ka katra sezona ir savādāk. Un mēs strādājam teiksim tā, ar skatu ne tikai vienā sezonā. Un mēs nemētājāmies taktiski, ja tā var pateikt, visu sezonu bijām stabili vienu veidu futbolu spēlējām un zinājām, pamēģinājām ar Eirokausos, sapratām, ka nē, ka Eirokausos ir savādāka pieeja un mums ir viss nākamais pusgads, ka mēs varēsim jau iemācīties arī spēlēt kā otrais numurs pirmām kārtām un es domāju, ka Eirokausos jau būsim gatavi principā citu stilu piedāvāt, iespējams, kaut kādu negaidītu stilu no Valmieras. Bet tajā pašā laikā mums bija gads vajadzīgs, lai aiziet līdz automātam uzbrukuma darbībās, jā, mums ļoti kliboja aizsardzība, mēs Rihards Matrevičs 14 spēles pēc kārtas nepalika sausā pēdējās un pašā svarīgākajā Liepājā, protams, to izdarīja, bet un mēs pastrādāsim pie tā, lai mēs varētu uzspēlēt arī mazliet savādāk futbolu, kas nesīs augļus arī Eiropā. Jums ir 21,5, apmēram tas vidējais vecums kluba, vai ir domāts nākamgad, lai tieši šo mērķi sasniegt, lai labāk spēlēt Eirokausos, kaut kāds rudītāks vīrs, kurš ir izgājis vairāk lietām cauri dzīvēm futbolā? Ja vienmēr tā runājam, jā, kad vienmēr vajag to pieredzējušo spēlētāju, kādu vienu, divus, kas var savākt to komandu, bet man liekas, ka tas arī nāk mums vēl no veciem laikiem, ka viņi vajag kaut ko vajag. Nē, nu, patstāvies tas, kurš mainīsies. Mums, ja mēs, mūsu klubu mērķis un uzdevums ir audzināt jaunos spēlētājus, tad es domāju, ka ļaut viņiem pašiem pēc iespējas ātrāk nobriest un iespējams tam pašam Krolim jau 20 gadu vecumā uzvesties tā, it kā viņam būtu 30 ar lielu bagāžu aiz muguras, tas viņam karjerā var ļoti daudz dot. Nu, jo vēl varam uzmest atspēdējai spēlē, vai ne, Raimonda arī gūtajiem vārtiem, kas varbūt nebija tik skaisti nosvinam, varbūt kā gribētos tieši tādā brīdī, vai ne, ar tur bija, nebija, bet beigās
ieskaitīti vārti, kas viņam 24. Sezonā, kā te jau minēji, jauns spēlētājs, 24 vārti Latvijas virslīgā. Šobrīd viņš droši vien, ka ir jau karsta prece tirgu, viņš paliek, kas tas ir? Mēs ļoti uz to ceram, šitas starpsezona to parādīs, kādā virzienā Raimonds aizies. Es pa divām, ar divām rokām esmu par, lai Raimondu savāc, lai viņš iet tālāk dzīvē. Mums, es jau arī ar pārējiem runāju, es būšu tikai priecīgs, ja pēc gadiem es varēšu skatīties Champions League grupu turnīru spēles, un tur spēlēs Krols, tur spēlēs Mena, tur spēlēs Jakota. Man kā trenerim tas būs, es domāju, ka man tāds paši tirpiņas, kā man gāja Liepājā pāri, būs arī tajā situācijā. Bet es šeit vairāk pa otro golu, jo paldies tiesnešiem, jo principā bija jāspēlē vēl kādas 30 vai 40 sekundes pēc otriem gūtiem vārtiem, bet mēs visi skrējām laukumā, visi skrēja pie faniem un tiesnesis noreaģēja tajā situācijā, nosilpa spēles beigas. Un, nebūt burta kalpam arī jāmāk, vai ne? Jā, un tās emocijas gūtie vārti uz tribīnēm, visi spēle beigusies. Es domāju, ka tas bija fantastiski treknis punkts šai sezonai. Un, jā, nu. Beigās, laikam, arī tā sasaukšanās ar līdzjutējiem slavu Ukrainai, un arī, man liekas, tiem čaļiem tas bija ļoti svarīgi, vai ne, ka līdzjutējs to skandēja, komanda atbildēja, un protams, Ukraiņiem jūs komandā. Mēs maksimāli atbalstu viņiem visā šajā sezonā devām, ne tikai mēs tafsā līdzjutēji un vispārējiem, mums arī Ukraiņu blogeri brauc un filmēja, tur diezgan daudz, mums laba sadarbība ar viņiem izveidojusies. Ar to, un es domāju, ka viņiem tas daudz ko nozīmē, un tur čaļiem bija asars acīs, un Labi. Mums ir patiesākie līdžutēji, tu par viņiem arī esi teicis, izskaidro, kas tas ir? Nu, tas ir tas, ka mēs, viņi visi ir pirmām kārtām jau valmierieši, un viņi, ja Rīgā līdžutēji dalās, un gribu stāvot, tad feikie daudz līdžutēji ir vienkārši, tad tur ir patiesi cilvēki, kuri tiešām, kā viņš māk, tā viņš jūt līdzi, kā viņš redz situāciju, tā viņš atbalsta. Un, tas ir tas patiesums, ko tu nevar nopirkt ne pa kādu naudu. Valmieras līdzutēji ir tieši tāda. Viņam var 10 cepurs var noņemt nost. Viņa priekšā tāds bars bija atbraukuši uz Liepāju. Tas ir pāri visai Latvijai. Es pat brīnos, ka viņi izkāp no autobusu vēl Valmieras pēc spēles Valmierā ārā. Bet paldies viņiem. Jurģi, lieliski sezona tiešām ir aizvadīta, bet mums priekšā ir pasaules kausa futbolā, kas startē 20. Novembrī šo svētdienu. Par kuru komandu tavu sirds pukstēs straujāk? Mana pukstēs par Ameriku un par Kanādu, tāpēc, kad es vienmēr mīlu pārsteigumus. Mēs, es uzskatu, ar uztaisiem šogad pārsteigumu Latvijas virslīgā, un tās ir divas komandas, kuras es gribu redzēt, kad izšaus. Un tāpēc tās būs divas manas komandas, kuras jūtīs līdzi. Viņiem ir labi sastāvi, arī ir arī skaļu uzvārdu, un es būšu tāds neordinārs. Jā, nebūšu par top izlasēm, vienmēr ir paticis tas, tās komandas, kuras, tāpat kā mēs gribam pierādīt, tur jau uz lielās futbola skatuves, ka viņi kaut ko var. Tu pārsteidz, es domāju. Mani noteikti ar šo izvēlu un noteikti daudz skatītājs. Paldies, Jurģi, lai izdod spert tos nākamos soļus, lai tas skaistais un pragmatiskais iet roku rokā, tā kā kurā situācijā tas nepieciešams. Tieši tā. Lai izdodas gāzt jaunas kalnas. Paldies. Paldies.